Lieliski vārti, es domāju, tev pašam arī patika, kā jūs izspēlējāt, kā tu iemeti. Pastāst, kāds bija sajūta laukumā šodien? Grūts pretinieks. Čai var redzēt, ka ļoti cīnās, atdeva pilnībā visu spēks, kas viņam ir, un nebija viegli spēle viennozīmīgi, bet mēs jau gaidījām, ka visas spēles būs sarežģītas. Mazliet vēl tāds atcerīgs hokejs, plus lētas kvalitāte nav tā labākā, tāpēc, bet mums galvenais ir vākt tās uzvaras. 2 uzvaras ir, gaidām 3. Francija nākošā, viņiem arī 2 uzvaras, tāpat kā jums, nekāda pārsteiguma nav notikuši. Kā tu sagaidi izšķirošo spēli par vietu olimpiādē? Pat zin kā, tas grafiks mazliet pat viņiem izdevīgāks nekā visām pārējām komanām tās skatās. Viņiem šodien bija lielāka iespēja atpūsties vairāk pēc 4 stundām nekā Slovēņiem. Slovēņi kārtīgi mums nocīnījās, tāpēc varbūt tajā pusspēlē viņiem spēks kaut kur pietrūka. Neko, mēs jau gadījām to, ka mums vajadzēs 3 uzvaras, lai tik tālāk. Tā kā nekas pārsteidzošs, ejam, gatavojamies, atpūšamies. Rīt treneris saliks virknējumus, saliks taktisko zīmē, mēs esam gatavi. Kā tu domā, kāda būs, kurš dominēs, kurš centīsies uzbrukt? Tā būs spēle līdz vienai kļūdai, tāda ļoti, ļoti nervoza? Kā tu prognozē? Tas ir hokejs, tā ir viena spēle, kas var notikties, kam jābūt gatavam, bet kā jau Haris teica pirms turnīra, mēs esam labākie spēlētāji, labākā komanda, vienkārši mums jāprāt uz hokeja laukumu. Francijas izlasē ir tur pāris, ir NHL džeks, ir vēl daži labi spēlētāji. Kā ir spēlēt pret viņiem? Tu esi to vairākas reizes darījis. Zini kā, NHL arī iedalās uz, kā saka, uz parastiem spēlētājiem, uz tiem difference makeriem, ja? Tāpēc to ļoti var just. Viņiem ir labi hokejs, ne tikai no NHL, bet arī no citām līgām. Tā kā treneris, kā es saku, uztaisīs treneri, mums ir daudz treneru, kvalitīvu treneri, sataisīs mājas darbu un mēs būsim gatavi viņam. Tu esi daudz bijis izlasē dažādos posmos, tagad šis īstais vasaras specifiskais gatavošanās laiks pirms šī te turnīra. Kā tu redzi komandu, uz cik procentiem mēs esam gatavi no maksimuma? Zini kā, tas vienmēr tā jocīgi, galva mazliet nesaprot, jo vēl joprojām liekas, ka ko mēs te darām, parasti mēs esam tikai pavasarī. Bet vasarīgs hokejs, kā es jau saku, tas netū nav maksimums, ko no šā sastāvā var sagaidīt, bet tam visam vajadzīgs laiks, saspēlētība un es pat teiktu tā kaut kur labāk tā fiziskā hokeja kondīcija, nevis fiziskā, bet hokeja tieši kondīcija.